Iepriekšējā reizē runājām par Google Analytics pārmaiņām un kā tam sagatavoties, bet kāpēc ir svarīgi šos datus ievākt un kā pārbaudīt, vai ievāktie dati ir kvalitatīvi? Čau! Es esmu Paula no Top Media un es turpinu meklēt atbildes uz nozarē aktuāliem jautājumiem. Šodien man ir pievienojies mūsu vecākais datu analītikas speciālists Kristers. Čau, Krister! Čau! Lai pastāstītu un paturpinātu iepriekšējā reizē aizsākto sarunu par Google Analytics 4, tad Krister pastāsti, kāpēc datu kvalitātei ir nozīme un kā tas ietekmē rezultātus? Digitālajā pasaulē datiem ir milzīga nozīme un šos datus pareizi ievākt, analizēt, pēc tam arī vizualizēt šos datus ir viens no galvenajiem uzņēmuma attīstības nodrošinātājiem. Ja dati tiek ievākti pareizi, mēs varam attiecīgi redzēt, kā dažādas marketinga aktivitātes ir veicinājušas rezultātus. Un šī ir viena no lietām, ko itin bieži veicot Google Analytics auditus, arī es redzu kā vienu no problēmām, ka diemžēl tiek nepareizi ievākti šie dati, kļūdaini veikta šī analīze. Un kas arī novada pie tāda, ka tiek pārtrauktas reklamēšanās, jo vienkārši neredzama jēga, lai gan realitātē ir vienkārši pieļautas kļūdas uz datu ievākšanā, datu analīzē un beigās arī datu vizualizācijā. Tāpēc attiecīgi šī datu kvalitāte, ja mēs ievācam datus kvalitāti par lietotāju pirmo reizi, ka viņš ir apmeklējis lapu, kā laika gaitā viņš par šo lapu pārvietojas, cik bieži ienācis uz lapu šie dati mums kļūst ļoti vērtīgi. Un ilgtermiņā mēs uzzinām par tādām lietām, cik bieži, piemēram, klients atgriežas pie mums, lai atkārtotu veiktu šos pirkumus. Kā arī mums ir iespēja šiem, kas jau ir mūsu esošie klienti, veidot jaunus klientus, piesaistīt attiecīgi līdzīgu mērķa auditoriju, kas mums piesaistītu līdzvērtīgus klientus, kas ilgtermiņā mums atspēlēsies kā ilgstoši sadarbības vai potenciāli klienti. Šim ir jāpievērš diezgan liela nozīme, jo mēs varam kādu laiku ievākt kvalitatīvi datus un pēkšņi nepievērstam uzmanību. Un saprast to, ka mēs vairs nespējam attīstīties tālāk, tikai tāpēc, ka varbūt mēs esam nobīduši no šīs datu kvalitātes, veiktu nepareizu analīzi. Un beigās šo analīzi, kad esam veikuši, arī daudzreiz kļūdaini tiek dati vizualizēti un ne visiem uzturamā veidā, tad ne visa komanda varbūt saprot arī, kā šie dati ir ietekmējuši tieši rezultātus. Skaidrs tātad, lai saprastu lietotāju ceļu laika gaitā, tam var palīdzēt padzināt izpēti un atribūciju. Bet kas tad īsti ir atribūcija un kāda ir tās nozīme datu analīzē? Atribūcija jau būs veids, kā mēs šiem datiem darbojamies un veicam šo analīzi. Viena no šīm niansēm, ko es jau minēju, kas ir viena no kļūdām, ka mēs pievēršam visu uzmanību viena veida atribūcijai un neņemam vērā citas. Visbiežāk, kas tiek izmantot, ir last click atribūcija, kas arī pēc noklusējuma ir tajā pašā Universal Analytics ievietot. Tāda bieži vien ir kļūda, jo mēs visu, piemēram, pirkuma, pieteikumu vai rezervāciju, kāds mums ir galvenais mērķis, piešķiram visu vērtību pēdējiem kanālam. Bet šis lietotāja ceļš pirms tam visticamāk jau ir bijis daudz garāks un daudz plašāks un iespējams daudz nozīmīgāks kā pēdējais kanāls, kas ir atnesis šo gala mērķi. Tāpēc es iesaku izvēlēties arī dažādas citas atribūcijas. Nedaudz iepazīstināšu ar jau ierastajām, kas jau ir vairākus gadus, ir piemēram tāpat ir first click atribūcija, kas strādāt līdzīgi kā last click, tikai viņi piešķir visu vērtību pirmajam kanālam. Tad ir daudz tādas draudzīgākas priekš visiem kanāliem, kas ir iesaistījušies šajos ceļos tāda lineāra atribūcija, kas piemēram, ja iesaistījušies trīs kanāli, piemēram, lietotājs pirmo reizi redzējis Google Ads vai YouTube reklāmu, viņš piešķirs tā kā tad, lietotājs pēc tam ienācis mājaslapā caur Facebooku, vēl nav veicis nekādas darbības un pēc tam veicis gala pirkumu patiešo ienākot lapā, tad attiecīgi lineārā sadalīs mums katram šim posmam 33% no šīs gala mērķa. Bet šīs atribūcijas jau ir nedaudz novecojušas, jo viņas strādā diezgan statiski. Tas, kas ir pēdējo gadu jaunums, ir data-driven atribūcijas. Starp citu, arī Google Analytics 4 tiek orientēts uz data-driven atribūciju. Un data-driven atribūcija ļaus jau daudz kvalitatīvāk šos kanāla guvumus izmērīt, kurš tieši kanāls ir bijis efektīvāks. Ir arī dažreiz situācijas, ka mēs veidojam klientiem pielāgotas šos atribūcijas modeļus konkrētām vajadzībām, kad neviens no šiem modeļiem īsti mums nestrādā. Mēs zinām, kura iesaista, kurš posms klientam ir svarīgāks, un mēs attiecīgi pielāgojam šo
šo atribūciju konkrētam klientam. Jo vairākās platformās ir redzama data-driven atribūcijas iespēja. Vai vari sīkāk pastāstīt, kā strādā data-driven atribūcija un kāpēc tas ir viens no svarīgākajiem risinājumiem? Data-driven strādā arī balstoties uz mikro mērķiem, ne tikai orientēts uz galveno mērķi, kas ir jāizpilda kampaņām un tamlīdzīgi, bet arī iesaistās šie mikro mērķi. Tad data-driven atribūcija mikro mērķus spēj sadalīt konkrētam kanālam un pielāgot attiecīgi šo gala konversiju un sadalīt konkrētam kanālam šo vērtību. Tāpēc nav jābrīnās, ka mums vairs nav, piemēram, viens pirkums veikts konkrētam kanālam, bet ir, piemēram, piešķirt 0,2 punktu vērtība, nevis viena, jo attiecīgi viņš ir piešķīris kaut kādu daļu no šīs kopējās pirkuma vērtības konkrētam kanālam, kas mums ļauj saprast, kā šie kanāli savā starpā iedarbojās un attīstās. Datus mēs ievācam korekti, esam sapratuši, kā atribūcija palīdz mums tos analizēt, bet kādi būtu nākamie soļi? Nākamie soļi, protams, ka mums šie dati visi ir. Šie dati ir, visticamāk, kādam jāprezentē, jāpastāsta, šie dati ir uzskatām jāparāda, jāvizualizē. Jau iepriekšējā sarunā runājām par Google Analytics. Google Analytics ir diezgan labs rīks, lai vispārēji redzētu šos datus. Viņš piedāvā gan šos datus ievākt, gan arī vizualizēt uzskatāmā veidā. Taču diezgan bieži ir lietas, kas pietrūkst konkrētām vajadzībām, konkrētai analīzei. Tad ir jāmeklē šāda veida alternatīvas, kā mēs šos datus, kas ir tiek ievākt, tai pašā Google Analytics sistēmā, kā mēs viņus varam vizualizēt citur. Viens no tradicionāli ierastajām metodēm ir Excel un Google Sheets, ko vēl joprojām aktīvi tiek lietot klientu pusē, un arī mēs to daram ikdienā. Protams, ne jau mēs to daram manuāli, katru dienu valkot šos datus no analītikas, bet izmantojam tādus trešās puses rīkus kā Supermetrics, kas ļauj mums diezgan ātri savienot šīs sistēmas un vairāk kā 100 citas platformas dažādas savienot ar tiem pašiem Google Sheets vai Excel. Iegūstam šos datus, katru dienu viņi atjaunojās mums automātiski, un mēs ar šiem datiem varam darboties, vizualizēt un pielietot atskaitēs. Kad mēs veicam šo datu pielāgošanu attiecīgi, lai mēs varētu šos datus lietot, tad jaunākās metodas ir, piemēram, tad pats Google Data Studio. Ir arī vairākas citas alternatīvas platformas, kas piedāvā līdzīgus risinājumus, tagad tas nav vienīgais, bet mēs paši izmantojam šo risinājumu, jo Google Data Studio mums piedāvā dažādas jau gatavas šablonas, kurus mēs varam izmantot, vienkārši pieslēdot datus un pēc tam arī koriģējot, kā mums viņus nepieciešams, tāpēc tas ir diezgan ērts risinājums. Taču ir gadiem, kad mums šie rīki nelīdz galam var palīdzēt, mums jāmeklē kādas alternatīvas, un viena no pēdējā laika alternatīvām, ko mēs esam atklājuši, arī ir Magix platforma, kas ļauj mums ļoti ērti tieši vizuālos materiālus analizēt, kurš no baneriem tieši ir vislabāk strādājis, kurš veicinājis rezultātus, kurš sliktāk, un attiecīgi šī platforma mums ļauj ļoti labi analizēt šos datus un arī turpmāk attīstīt banerus, un kas uzrunātu daudz labāk mūsu mērķa auditoriju. Tad skaidrs ir viens, pārējot uz jauno posmu, vizualizācijai būs krietni lielāka nozīme. Kādi šobrīd ir lielākie izaicinājumi un prognozes nākotnē? Domāju, viens no lielākajiem izaicinājumiem vēl joprojām ir mērīt visas marketinga aktivitātes vienu vietu. Ar to es domāju arī klasiskā marketinga, kas piemēram TV, radio, vides reklāmas. Ja mēs iegūtu viņu pieejamos datus un savienot tos ar mūsu digitālajiem datiem, pie tā, protams, arī tiek strādāts, tad mēs iegūtu ļoti lielu kopainu par šī zīmola konkrētā klientā atpazīstamību un ļautu mums daudz labāk saprast šo pilno lietotāju ceļu. Jo diez vai ir situācijas, ka no zila gaisa kāds iedomājas jūsu mājaslapas nosaukumu un nonāk mājaslapā, tā nenotiek, viņam ir kaut kādas asociācijas veidojušās, vai tās, kā jūs minējat, tās pašas vidas reklāmas vai arī radio dzirdēts, kas arī savā veidā sniedz mums šo ieskatu, kas turpmāk mums palīdzēs analizēt šos datus, jo mēs varam sākt analizēt no brīža, kad lietotājs pirmo reizi redz reklāmu vai ienāk mūsu mājaslapā. Tas pats Google Analytics, viņš ievāc datus tikai no brīža, kad mēs nonākam mājaslapā vai aplikācijā, un tad mēs sākam uzskaitīt šo pilno lietotāju ceļu. Piemēram, arī digitālās reklāmas sāk attīstīties vairāk un pozicionēties arī vidas reklāmās. Kā piemērs ir valstis, kurās, piemēram, cilvēks stāv autobusu pieturā, un viņam tiek autobusu pieturas
reklāmas stendu, atbilstoši reklāmu pielāgot, jo zina, ka viņa lokācija ir blakus, un attiecīgi viņam atbilstoši reklāma tiek rādīta. Tādas nianses, kas ļauj mums šos datus par cilvēku lokāciju, cik bieži viņš ir redzējis, iespējams šo reklāmu mums palīdzēt tikai attīstīt arī digitālās reklāmas. Arī tādas nianses, kā piemēram reālie veikala apmeklējumi, kad lietotājs redz mūsu reklāmu jebkurā platformā vai kur, bet realitātē aiziet fiziski uz veikalu, iegādājas šo produktu, jau Google Ads mums ir šāds konversija. Mērķis, kad mēs redzam, cik daudz fiziskā apmeklējuma ir veikalā. Protams, tas nav pieejams visās valstīs, bet ceram, ka drīzumā tiks ieviests arī lielākajā daļā pasaules. Bet, diemžēl, jāmin tas, ka, kā jau mēs iepriekšējā sarunā runājām par datu drošību, kad ar nākamo gadu, ievērojot šo mūsu datu drošību, mēs pazaudēsim daļu datu, un mums būs jāpļaujās šīm datu prognozēm, bet kvalitīvu prognozi mums var nodrošināt tikai vienīgi kvalitīvu datu ievākšanu. Jā, iepriekšējā sarunā jau minēju par šo datu arhivēšanu, kas ir ļoti svarīgs moments, lai datus nepazaudētu, kad nāk jaunais Google Analytics 4. Jā, tā ir lieta, kam ir jāpievērš arī uzmanība, ka mums šie dati ir jāatrod veids, kā mēs viņus varam pieglabāt pie sevis un nepazaudēt, lai mēs arī turpmāk varam šos lietotājus un savu mērķa auditoriju izpētīt. Jā, pēc sarunas ir skaidrs, kāpēc ir nozīmīgi šos datus ievākt un analizēt, un arī kā sagatavoties Google Analytics 4 pārējai. Atgādinām no pagājušās reizes, ka jāsāk gatavoties bija jau vakar. Paldies jums par skatīšanos, paldies Kristaram par sarunu. Ja arī jūs vēlaties, lai jūsu uzņēmuma digitālās reklāmas kampaņas ir efektīvas un sasniedz īsto mērķa auditoriju, Top Media noteikti var palīdzēt. Ienāciet Top Media LV un piesakieties uz sarunu. Līdz nākamajai reizei! Čau!